Esiet sveicināti un esiet svētīti 5. svētdienā pēc Trīsvienības svētkiem. Iesāksim šo svētbrīdi Tēva un Dēla un Svētā Gara vārdā. Žēlastība un miers, lai mums ir no tā, kas bija, kas ir un kas nāk. Kā ierasts dievkalpojums, mēs iesākam, atskatīdamies uz aizvadīto nedēļu, nožēlodam to, kas mums nav izdevies, lūgdam pēc palīdzības tajā, kur mums ir pietrūcis. Galu galā neviens jau negrib tīšu prātu kļūdīties, bet tomēr sanāk. Un paldies Dievam, ka viņš ik reizi nāk pie mums, attīrīdams mūs, noņemdams mūsu grēkus un nastas un dāvinādams savu žēlstību. Tadēļ izsūdzēsim Dievam mūsu grēkus. Es atzīstos visspēcīgajam Dievam un jums, brāļi un māsas, ka esmu daudz grēkojis domās, vārdos un darbos. Mana vaina, mana vislielākā vaina, tādēļ lūdziet par mani Dievu, mūsu kungu. Visu spēcīgais Dievs, lai apžēlojas par mums un piedodams grēkus, lai vada mūs uz mūžīgo dzīvību. Āmen. Uzklausi manu balsi, kad es saucu, neatmet un neatstāj mani, ak, Dievs, mans pestītāji. Māci man, kungs, tavu ceļu, un vadi mani manu ienaidnieku dēļ uz līdzenas tekas. Nenodod mani manu pretinieku niknumam, jo viltus liecinieki ceļas pret mani un draud ar varas darbiem. Bet es esmu pilns paļāvības, jo redzu tā kunga laipnību dzīvo zemē. Esi mana sirds droša un stipra, un gaidi uz to kungu. Gods, lai ir Tēvam un Dēlam, un Svētajam Garam, kā bija sākumā, tā tagad un vienmēr, un mūžīgi mūžos, amen. Gods Dievam augstībām! Un miers virs zemes tiem ļaudīm, pie kā Dievam labs prāts. Mēs tevi teicam, mēs tevi godinām, mēs tevi slavējam, mēs tevi pielūdzam. Tā kunga miers, lai ir ar mums visiem. Lūksim. Debes pulku Dievs, kurā mājo visa labuma pilnība, iedēsti mūsu sirdīs mīlestību uz Tavu vārdu. Liec mums pieaugt dievbijībā un stiprini mūsu labajā. To lūdzam caur mūsu kungu, Jēzu Kristu, Tavu dēlu, kas ar Tevi svētā gara vienībā dzīvo un valda. Dievs no mūžības uz mūžību. Āmen. Uzklausīsim Svēto rakstu vārdus, kuri pierakstīti apustuļu darbu 6. Nodaļā, no 1. Līdz 7. Pantam. Tajās dienās, pieaugot mācekļu skaitam, grieķiski runājošie jūdi sāka kurnēt pret ebrejiem, tādēļ, ka viņu atraitnes pie ikdienas aprūpas paliekot neievērotas. Pieaicinājuši mācekļu pulku, tie 12 sacīja, nepiedien, ka mēs atstājam novārtā Dieva vārdu un kalpojam pie galda. Tādēļ, brāļi, izraugieties no sava vidus 7 vīrus, par kuriem zināms, ka tie ir gara un gudrības pilni, un iecelsim tos šo pienākumu veikšanai. Bet mēs pastāvīgi paliksim lūkšanās un kalpošanā ar vārdu. Šie vārdi iepriecināja visu ļaužu pulku. Viņi izraudzījās Stefanu, ticības un svētā gara pilnu vīru, Filipu un Prohoru un Nikanoru un Timonu un Pārmenu un Nikolaju, Antiohijas prosēlītu, un nostādīja tos apustuļu priekšā
un tie Dievu pielūguši uzlika viņiem rokas. Dieva vārds auga, un mācekļu skaits Jeruzalemē strauji pieauga, arī daudzi priesteri pieņēma ticību. Tas ir tā Kunga vārds. Atsaucoties Dieva vārdām, apliecināsim savu svēto kristīgo ticību, kopīgi teikdami. Es ticu uz Dievu Tēvu, visu valdītāju, debes un zemes radītāju, un uz Jēzu Kristu, Dieva vienpiedzimušo dēlu, mūsu Kungu, kas ieņemts no svētā gara, piedzimis no jaunavas Marijas, cietis zem Poncija Pilāta, krustā sists, nomirs, aprakts, nokāpis ellē, trešajā dienā augšām cēlies no mirušiem, uzkāpis debesīs, sēdies pie Dieva, visu valdītāja, Tēva labās rokas, no kurienes viņš atnāks tiesāt dzīvos un mirušos. Es ticu uz svēto garu, vienu svētu kristīgu baznīcu, svēto sadraudzi, grēku piedošanu, miesas augšām celšanos un mūžīgo dzīvošanu. Āmen. Alleluja, alleluja, alleluja. Tevī, Kungs, es patveros, izglāb mani pēc tavas taisnībās. Alleluja, alleluja, alleluja. Tas Kungs, lai ir ar mums, uzklausīsim mūsu Kunga, Jēzus Kristus svētā evaņģēlī vārdus, ko pierakstīs Marks 8. Nodaļā. Gods tev, Kungs! Tanīs dienās, kad atkal liels ļaužu pūlis pulcējās un tiem nebija ko ēst, Jēzus pieaicināja savus mācekļus un tiem sacīja, man ļoti žēl šo ļaužu, jo tie jau 3 dienas ir pie manis, un tiem nav ko ēst. Un ja es tos neēdušus atlaidīšu uz mājām, viņi ceļā novārts, jo daži ir nākuši no tālienes. Uz to viņa mācekļi sacīja, kas šeit tuksnesī šos ar maizi var pabarot? Bet viņš tiem jautāja, cik maizes jums ir? Un tie atbildēja 7. Tad viņš lika ļaužu kūlim apsēsties zemē. Un paņēma šīs 7 maizes, viņš pateicās, lauza, un deva saviem mācekļiem, lai viņi tās pasniegtu, un viņi pasniedz tās ļaudīm. Un vēl viņiem bija arī nedaudz ziltiņu, un pateicies, viņš lika tās izdalīt, un viņi paēda un bija sāti. Un tie salasīja ar pārpalikušajiem maizes gabaliem 7 lielus grozus. Paēdušo bija ap 4000, un viņš tos atlaida. Tas ir tā Kunga evaņģēlijs. Slava Tev, Kungs Kristu,
ka Tu esi visu labo dāvanu devējs. Paldies, ka Tava kalpošana mūs pabaro. Paldies, ka Tu nāc pie mums tik dažādos veidos, lai mēs nekad vairs nesalktu. Jēzu nāc šajā rītā arī pie mums savā vārdā. To lūdzam Tev, Kristu, Tavā vārdā. Āmen. Starp Jēzus paveiktajiem brīnumiem tikai divi ir pelnījuši tādu godu, ka tos aprakstījuši visi četri evaņģēlisti. Pirmais no tiem un galvenais, protams, ir Kristus augšām celšanās. Taču otrs ir tūkstošu pabarošanas brīnums. Matejs un Marks pat ir pierakstījuši divus šādus notikumus. Vienā tika pabaroti 5000, bet otrā 4000 vīru, neskaitot vēl viņu sievas un bērnus. Un šodien mēs uzklausījām Marka atstāstu par otro no tiem 4000 pabarošanu Dekapolis tūkstnešainajā apvidū. Marks savu evaņģēliju rakstījis tādā interesantā, kādreiz tā sauktā sviestmaizīšu vai burgeru stilā. Izmantodams divus līdzīgus brīnumus vai notikumus, viņš tos izmanto kā tādas burgera maizītes no apakšas un augšas, starp kurām piepilda saturu ar kādu būtisku tēmu. Tā, piemēram, viena no maizītēm sastāv no aklā vīra dziedināšanas Betsaīdā, Marka 8. Nodaļā tas iesāk, un aklā Bartimēja dziedināšana pie Jērikas noslēdz redzes burgeri. Abas dziedināšanas ir kā maizītes, bet burgera saturs runā par Jēzus ieraudzīšanu. Turp mēs lasām, ka Pēters ierauga, ka Jēzus ir Kristus. Mēs lasām par to, ka Jēzus tiek apskaidrots kalnā, un Jēzus trīs reizes māca par savu nāvi un augšām celšanos, rādot par nākotni, ko būs jāpieredz. Savukārt divas lielās pabarošanas, 5000 un 4000, veido pašas savu burgeri, ja tā varētu nosaukt Jēzus misijas burgeri. Tas iesākas jūdu teritorijā pie Betsaīdas, kur 5000 jūdu tika pabaroti brīnumainā veidā ar vien 5 maizēm un 2 zivīm, bet noslēdzās Dekapolis apvidū pagānu zemē, kur tika pabaroti 4000 visticamāk jūdeismam nepiedarošu ļaudis. Taču šiem notikumiem pa vidu Jēzus pakāpeniski no jūdiem tuvojās pagāniem, dziedinot viņu slimos, runājot par vecajo likumiem un dieva bauslību, un jo sevišķi zīmīgi, izdzīdams dēmonu no Sīrijas feniķiešu sievietes meitiņas, pēc tam, kad bija runājuši par to, ka vispirms jāpabaro bērniņi, tikai tad sunīši. Pazīstot Jēzu, es nedomāju, ka viņš pats domāja par pagāniem kā par suņiem, taču lietoja šādu vārdu, jo tā par pagāniem domāja viņa mācekļi. Dievs galu galā mīl visus cilvēkus un grib pestīt visus. Tāpēc Jēzus pabaro ne tikai ticīgos, dziedina ne tikai ticīgos. Viņš nāk pie pilnīgi visiem un arī mums šodien. Abas lielās pabarošanas pilnīgi noteikti bija metafizisks brīnums. Tas ir tik plaši aprakstīts un atrunāts, tur nav tāda alegoriska atkāpa pat īsti iespējama. No praktiski nekā no dažām maizītēm un zivīm Jēzus pabaro tūkstošus. No teju nekā pietika visiem un vēl pāri palika un tika salasīti pilni grozi, attiecīgi 12 grozi un 7 grozi. Dievs visus pabaro pat, ja mums šķiet, ka nepietiks un pabaro tā, ka paliek pāri. Pie tā mēs arī varētu palikt, Dieva brīnums. Bet es domāju, ka ir nozīme ne tikai pašam pabarošanas faktam, bet arī tiem skaitļiem, kas šajās notikumos, šajās brīnumos tiek lietoti. Galu galā arī pats Jēzus saviem mācekļiem, un tā tad arī mums, prasa tieši par skaitļiem. Viņš jautā, cik maizes, cik grozi un beigu beigās, vai tad jūs vēl nesaprotat. Marka evaņģēlija 8. Nodaļas, 2. Daļā skan vārdi, jums ir acis, bet jūs neredzat, jums ir ausis, bet jūs nedzirdat, vai jūs neatceraties, ka es tās 5 maizes 5000 lauzu, cik grozu ar maizes gabaliem jūs pielasījāt? Tie viņam saka 12. Un kad tās 7 4000, cik pilnu grozu ar maizes gabaliem jūs pielasījāt?
Un tie viņam atbildēja septiņus. Un viņš tiem jautāja, vai jūs vēl nesaprotat? Uz šo Jēzus jautājumu es kopā ar mācekļiem gribu teikt, nē, Jēzu, es tā īsti vēl nesaprotu. Bet tomēr es centīšos kaut ko no šiem skaitļiem nedaudz pašķetināt. Pirmā pabarošana ir pie tiem, kas jau ir iekšā, pie ticīgajiem. Un otrā pie tiem, kas vēl ir ārā, pagāniem, bet tādiem, kam interesē un kas parāda savu vēlmi. Pēc pirmās pabarošanas palika pāri 12 groziņi, ja grieķu vārdā lietots kofinos, mazs spīts rokas groziņš, bet otrajā 7 lieli grozi no vārda spiridoni, jeb grozs, kurā pat cilvēku var ielikt. Vairums Bībeles pētnieku piekrīt, ka simboliski 12 groziņi apzīmē 12 Izraēla ciltis. Bet 7 lielie grozi, 7 pagānu tautas, kas dzīvoja tur pat starp viņiem apsolītajā zemē. Hetieši, girgasieši, amorieši, kanānieši, perizieši, hīvieši un jebūsieši. Citiem vārdiem, ar šiem 12 mazajiem un 7 lielajiem groziem tikt apzīmēti pilnīgi visi cilvēki, kas bija pazīstami Jēzus mācekļu pulciņam. Dievs pabaro visus un pāri paliek visiem. Tomēr vēl kāda interesanta doma par šiem groziem ir, ka tie ir tie cilvēki, kas Dieva dāvanas glabā un izdala tālāk. Vispirms 12 ebreju apustuļi, bet tad, kā aprakstīts apustuļu darbu 6. Nodaļā, tika arī no bijušo pagānu grieķu vidus izraudzīti 7 diakoni. Tie 12 saicināja visus mācekļus un sacīja, nav pareizi, ka mēs kalpodam pie galda atstājam novārtā Dieva vārdu. Tāpēc, brāļi, izredziet no sava vidus 7 vīrus, kam laba slava, svētā gara un gudrības pilnus, kam mēs varētu šo pienākumu uzticēt. Bet mēs gribam arī turpmāk Dievu lūgt un kalpot ar vārdu. Šie vārdi patika visai draudzei, un viņi izredzēja Stefanu, vīru ticības un svētā gara pilnu, un Filipu, Prohoru, Nikanoru, Timonu, Parmenu un Nikolaju Antiohijas prosēlītu, un veda tos apustuļu priekšā. Tie Dieva pielūgdami uzlika viņiem rokas. Šie 7 vīri ar izteikti grieķiskiem vārdiem liecina, ka viņi visticamākais nebija ebreju izcelsmes cilvēki. Bet viņiem tika uzticēta diakonu kalpošana. Ne jūdam uzticēta Dieva dāvanu pārvaldīšana. Tā ir liela uzdrīkstēšanās un patiesa evaņģēlī paušana. Simboliski skatoties uz šo pavairošanas brīnumu, kas tad bija tās sākotnējās maizes, ar kurām pabarojot ļaudis, un kuru pārpalikumus var salasīt pat grozos? Par pirmajām 5 ir diezgan liela viennozīmība, ka tās varētu raksturot 5 Mozes grāmatas, kopā saukts arī par Toru, bauslība. Dieva vārds ir tas, kas tiek dalīts ticīgajiem, lai tos pabarot un lai tos uzturētu. Ticība nāk no pasludinātā vārda. Taču, kas ir tās 7 maizes, ar kurām tiek pabaroti pagāni? Teikšu godīgi, ka šo 7 man izskaidrot ir daudz grūtāk. Romas katoļu baznīcā, piemēram, tiek skaidrots, ka tie ir 7 sakramenti, kas pabaro pagānu, kurš nāk pie ticības. Baznīca ir tā, kas glabā un izdala sakramentus, kuros Dieva svētums un Dieva pilnība atklājas salkstošajiem. Manuprāt, ļoti skaists sentiments, tomēr tajā ir zināmi trūkumi. Pirmkārt, ne visas konfesijas spēj saskatīt šādus 7 sakramentus. Mums luterāņiem, piemēram, ir pārliecība par 2, svēto kristību un svēto vakarēdienu, un vēl arī absolūcija grēksūdzē mēs esam ar mieru uzskatīt kā sakramentālu. Bet otrkārt arī pašā Romas katoļu baznīcā skatījums uz 7 sakramentiem nav bijis stabils. Viduslaikos pat vairāk kā 10 sakramenti tika uzskaitīti, un pilnīgi noteikti pirmajām draudzēm nebija šāds 7 sakramentu skatījums. Tad kas vēl varētu būt šis septītnieks? Citviet teologi runā, ka 7 būdams Dieva pilnības svētuma skaitlis ar to arī pilnībā piepildīts. 7 dienas radīšanā, 7 reizes 70 reizi jāpiedod. Tomēr
manai zinātniskajai gribai paliek neatbildēts jautājums, kas tad īsti ir tā maizes substance, kas šeit tiek lietota. Kas ir tas, no kā mēs šodien barojamies? Un, protams, ka Dieva pilnība, Dieva svētums mūs pabaro. Bet ja šīs septiņas maizes ir domāta Dieva pilnība, tad kā mēs par tām varam runāt kā par kaut ko mazu, kaut ko nepietiekamu, kaut ko tādu, ko cits varētu domāt, ka nebūs gan? Ja es drīkstētu brīvi interpretēt šīs septiņas maizes, tad es gribētu teikt, ka es gribētu pirmās piecas nekur nepazaudēt. Arī pagānam ir jābarojās no Dieva vārda. Jaunajā derībā cilvēkam arī joprojām ir jāsaņem dienišķā maize no Dieva vārda. Kā saka jokā, jāsaņem kā dienišķā maize, nevis retu reizi kā svētku kūka. Un tomēr Jēzus vēl atstāja mums arī divas īpašas norādes un svētības dāvanas – kristību un vakarēdienu. Piecas Mozus grāmatas, kristība un vakarēdienas. Tāds ir mans skatījums par tām septiņām maizēm – 4000 paēdināšanā, Dieva vārds un sakramenti. Tomēr nav jau patiesībā arī lielas nepieciešamības izskaidrot, ko katrs no šiem skaitļiem nozīmē, ja mēs neaptveram lielāko stāstu, ko Jēzus misijas burgers mums atklāja. Jēzus nāk un paēdina mūsu ticīgos, lai mēs tālāk varētu iet un pabarot neticīgos, kas mīt ap mums. Beigu beigās visiem ir jābūt paēdušiem. No izredzētajiem pie visiem tāds ir Jēzus kalpošanas virziens. Viņš nav nācis mūs svētīt un apdāvināt, lai mēs savāktos debesu labumus sev un tādējādi celtu savus labu mēs šādi un mēs tādi. Nē, mūsu svētības un dāvanas vienmēr un visur ir dotas kopīgam labumam. Un tām nav jābūt lielām, un tām nav jābūt daudz. Pat mazumiņš, ko Dievs mums ir uzticējis, ir pietiekams, lai tūkstoši paēstu. No kurienes tad radās tās septiņas maizes sākumā? No mācekļiem. Viņi domāja, ka to nevar pietikt, tomēr ar Jēzus roku rokā lietojot to nelielo daudzumu Kristus misijas labā, mēs piedzīvosim pavairošanu pie sevis un pieredzēsim brīnumu brīnumus. Bet ko tad, ja šodien, šajā brīdī es jūtos nevis kā Jēzus māceklis, bet gan kā tas klausītājs, kas trīs dienas ir gaidījis un kuram nav pilnīgi nekā, nav pat tā mazumiņa, ko pavairot. Tad esot Jēzus tuvumā, esot draudzē, kur viņš ir ticīgo vidū, mēs varam būt droši, ka viņš mūs pabaros. Neatkarīgi no tā, vai esam ticīgi jau gadiem ilgi, vai esam starp tiem 5000, vai varbūt tādi, kas tikai sākam interesēties par to, kas viņš tāds ir, un vai tiešām tur varētu būt kaut kas man derīgs, poties starp tiem 4000, Jēzus nāk, lai barotu, lai piepildītu, lai apdāvinātu mūs visus. Mēs visi tiksim paēdināti. Draudze ir tā vieta, kur ik viens varam saņemt to, kas mums ir vajadzīgs. Kādreiz ļoti burtiski maizes šķēlīt, citreiz dzirdīgu ausi, aizlūkšanu, kopā būšanu. Bet vispirms jāsākā kaut ko pavisam maziņu. Vispirms svētajā vakarēdienā, fiziski mazu, bet Dieva svētuma pilnu maizi un vīna biķeri. Un tad arī dažne dažādas mūsu fiziskās vajadzības nāks, tiks Kristus piepildītas. Jo tieši tāda ir Jēzus kalpošana šajā pasaulē, lai neviens nepaliktu tukšā un lai visi būtu pēduši. Kristus vārdā. Āmen. Thank you.
Mēs lūgsim Dievu. Trīsvienīgais, visu spēcīgais un mīlestības pilnais Tēvs un Dēls un Svētais Gars, mēs nākam Tavā priekšā ar pateicību, ar slavu un pielūgsmi, ka Tu mūs esi radījis, pestījis, svētus darījis un ka Tu uzturi mūs ikdienas. Paldies Tev, Kungs, par katru elpas vilcienu. Paldies Tev par katru sirds pukstu, par katru neironu, katru signālu, kas mūs tur vada un aicina Tavā tuvumā. Paldies Tev, Dievs, ka varam Tevi pazīt. Paldies, ka esi nācis pie mums caur dažādiem ceļiem. Paldies Tev par tiem cilvēkiem, kas ir liecinājuši par Tevi savā laikā, kas mūs ir aizsnieguši, kas mūsu sirdis ir atvēruši Tavai žēlistībai. Lūdzam Tevi, Kungs Dievs, šajā laikā arī, šajā vasaras laikā sevišķi svētī arī mūs, ka atvaļinājumos un brīvākos režīmos varam būt Tavi liecinieki tiem, kas varbūt ir mācību laikā noguruši, kas no darba ir atpūtā nonākuši, bet nespēja saņemt to atpūtu, kas nāk vienīgi no Tevis. Palīdzi mums būt lieciniekiem, kas norāda, Kungs, kur īstā žēlistība, kur dzīvības maize meklējam, kur tas avots tā aka, no kuras neslāpst nekad. Mēs pateicamies Tev, Kungs, par saviem tuvajiem un mīļajiem, par ģimenēm. Paldies Tev par mūsu vecākiem, par mūsu laulātajiem, par mūsu bērniem. Pateicamies arī par tiem, Kungs, kuri jūtas vieni, bet ka nekad nav vieni. Kungs, paldies, ka Tu vienmēr esi mums klāt esoši. Un jo sevišķi Tu ved mūs arī sadraudzībā vienam ar otru, draudzē, kur saknes vārds no draudzības celts. Kungs, Tu mūs aicini būt vienam par otra nastu nesējiem. Un paldies Tev, Kungs, ka Tu piepildi mūsu vajadzības. Gan mūsu mūžības vajadzības, gan arī tik bieži mūsu mazās, niecīgās, pasaulīgās vajadzības. Paldies, ka Tu nāc pie mums ik dievkalpojumu, svētajā vakarēdienā pabarodams mūsu garu un dvēseli. Un paldies, ka arī par mūsu miesu Tu rūpējies. Paldies Tev, Dievs, ka Tavi brīnumi ir neizsmeļami. Un paldies, ka Tu pie mums tos gribi radīt. Mēs lūdzam Tevi, Kungs, par mieru pasaulē. Par tādu mieru, kādu tikai Tu spēji dot. Sevišķi Tevi lūdzam, Kungs, par Ukrainas zemi, par Ukrainas tautu. Lūdzamies, ka Tu atbrīvo tos no okupantiem. Lūdzam, ka Tu atjauno zemi, tautu, cilvēku labklājību un veselību. Lūdzamies, Kungs, ka Tu nāc ar taisnu tiesu pie pāri darītājiem. Kungs, mēs Tevi lūdzamies pēc prieka, miera un Tavas taisnības arī pie mums šeit. Katra mūsu dzīvēs, katra mūsu vietā. Dziedini slimos, piecel nomāktos, pamodini snaustošos. Kungs, iepriecini bēdīgos. Mēs lūdzamies, Kungs, ka Tu rūpējies par mūsu valsti, par mūsu zemi. Lūdzamies par mūsu valsts vīriem, lūdzamies arī par tiem, kas tādi vēlās kļūt. Ka priekšā stāvošajās arī vēlēšanās, Kungs, mēs varētu būt taisni, godprātīgi un Tavu gribu īstenojoši pilsoņi, ka mēs līdzdalītu mūsu valsts pārvaldībā arī ar savu gribu, ar savu balsi un, Kungs, meklētu to, kāda ir Tava griba mūsu zemē. Paldies Tev par Latviju, paldies Tev par mūsu skaisto dabu, paldies Tev par mūsu mīļajiem cilvēkiem tajā. Mēs lūdzam Tevi svētī, Latviju, svētī to jau vairāk, sargi, vadi un uzturi.
Lūdzamies Tevi arī par kristiešiem. Visā pasaulē un mūsu Latvijā, mūsu Latvijas evaņģeliskajā luteriskajā baznīcā, par baznīcas vadītājiem, par baznīcas bīskapiem, par baznīcas mācītājiem, diakoniem, evaņģēlistiem, lektoriem, padomēm un valdēm. Jo sevišķi lūdzam Tevi par Rīgas Lutera draudzi, tās mācītājiem Justu un Linārdu. Lūdzam Tevi par viņu ģimenēm, lūdzam Tevi par draudzes kalpotājiem, par ikvienu, kas sevi sauc par draudzes dzīves veidotāju, ka Tu, Kungs, svētī, sargi un vadi viņus. Kungs, lai Tava žēlastība, Tava nebeidzamā mīlestība, Tavs svētums ir kopā ar mums katru. Palīdz mums, mūsu uzticamais, pestītāji un glābēji, ka dzīvojam Tavā mīlestībā, mirstam Tavā žēlastībā, kapā varam adusēties Tavā mierā un iemantot mūžīgo dzīvību Tavā valstībā, kur Tu līdz ar Tēvu un Dēlu, Tēvu un Svēto Garu viens paties Dievs dzīvo un valdi, augsti teicams mūžīgi. Tā Kunga miers, lai ir ar mums visiem. Tas Kungs mūs svētī un mūs pasargā. Tas Kungs apgaismo savu vaigu pār mums un ir mums žēlīgs. Tas Kungs paceļ savu vaigu uz mums un dod mums mieru. Tēva un Dēla un Svētā Gara vārdā. Āmen. Iesim ar mieru un kalposim Kungam ar prieku. Pateicība Dievam.